Volvo hālē, es nezinu, vai jūs tur bijāt kāds dažas dienas, bet tur ir tāds augstums. Un tu esi pieredzis tādā augstumā, un tagad pēkšņi tu atkal esi siltumā. Es domāju, nav nekas ārkārtējs. Ir silts, jā, bet vairāk tas tā šoku terapija no tā, ka Volvo hālē bija reāli augsts. Labāk ir silts, ne jāvis? Nu, labāk silts. Tas būtu jocīgi spēles laikā, kādam spēlētājiem būtu augsts. Jā, tas būtu interesanta situācija.